1. februārs. Mīgs griepa man ir. Pirmais brauciens ritim. Uzuliņš, ezers. Skaists laiks. Super laiks. Jā, ir tu patiesi tā. Kāds mums tas ir? Tikai tāds mums tas ir. Jā, tikai izbrauc. Nu māc. O, ruģi brauc, sūdīgi. Ok. Kā vēl izbraukt, apskaties tuvāk visu. Labi iebrauc strādā. Labi, tie laikam izbraukšanas rasa ar vārtiem ir. Un saldi tika spīt, neko varbūt viš mapaņīt. Pirms divu nedēļām te bija sniegs kārtīgs. Tā vietā kaut kas. O, vārt. Yeah.
tarmac now. And what are your first impressions about the driving first time conditions? Now it's snowing. We will see tomorrow what happened. Good luck to you. See you tomorrow. Un prasās pašam vairāk stabilitāti vai ātrums labot? Gan stabilitāti, gan ātrums, bet nu, to visu mēs varam izdarīt tikai treniņiem, kuru līdz šim mums, var teikt, vispār nav bijis. Un kā vairāk likās labāk braukt pa dūmes vai pa gaisu? Nav tik bailīgi, kā jūs Egle kādreiz teica, jo nevar jau redzēt neko, kas neko. Un kāds mērķis rītdienai? Kādu panākt varbūt? Nē, tas pats, kas šodien nobraukt līdz galam, lai mašīna ir dzīva, paši veseli, viss kārtība. Arī novēl, lai veicis, pasveicin Liepājnieks! Paldies, sveiciens Liepājnieki! Kristaps Feldmanis! Nosnīgs, 1. februārs, kad astiņu varētu būt vakarā. Būt tušķi vairāk, nemagas astiņu. Otrais februārs. Laukums galīgi tukšs, neviena mašīna. Šitā tikko strīvos atbrauc. 32. Numurs. Viss vaļā ir. Kāds ar ko te izmantoja? Varbūt tikai tam bija arī atbrauc te iet. Izmantot atei. Vakar uzsnīgs sniegs vakarā. Redziet, ir jau bišķi noklus. Bet nu, laukums ir tukšs. Tukšlākums.